Šis ir pieci. Otrdienās no 7 līdz 8 pieci brauc komandai Kasparam Mauriņam, Kristīnai Komarovskai un Lievai Alksnei pievienojas mūsu riteņu meistars Dainis Krēlis. Čau, Daini! Čau! Čau, čau! 1-1, 2-2! 2-2! Mikrofons ir... Daini, šodien liela diena uz riteņiem, ko? Jā, uz riteņiem mums ir profesionāls veidot. Beidzot, esam tikuši pie kārtīgi profesionāli. Kas viņš ir, kas viņš ir? Nu, tātad sādies riekšā. Sveiki, mani sauc Gatis Mukulis. Un jūs klausāties 5LV. Jā, jūs klausāties 5LV. Gatis ir tikko atlidojis no Spānijas vakarā 10.30 es ar viņu vēl sazinījos un apstiprināju Gatis, ka piedalīsies mums raidījumā un pastāstīs daudz ko. Un mums ir daudz jautājumu un iespējams mēs arī drīkstam aicināt klausītājus zvanīt mums vai rakstīt īziņas labāk vai e-pastā, ja kāds jautājums ir. Var darīt gan tā, arī Twitterī var rakstīt atpieci brauc, ja jums ir kas jautājums. Gatim. Un mūsu telefona numurs ir 2020 5500, uz kuru varat tātad arī sūtīt SMS jeb īziņas. Tieši tā. Nu, mēs parasti vienmēr jautājam visiem mūsu viesiem, kāds bija tavs pirmais ritens un cik sen tu sāki braukt riteņu. Gatis domā. No kuras puses tu esi? Es pats no Smiltenes puses esmu no Brandu pagasta, bet sāku braukt man tādies 5 gados, nu iemācījos, ja bija 4-5 kaut kā tā varētu būt. Un ritenis bija, es pat īsti nezinu, ka Air Impress varētu man. Nu tās diezgan liels bija un jā, sākām sēdēt uz rāmīšu. Uz rāmīšu. Vecs un liels vienmēr. Brandu pagastā ir daudz, baigie džungļi, tādi kārtīgi meži, vieni meži. Nu. Un tur tādi viena šosei no Smiltenes uz Raunu, ja? Jāp, pareizi. Tieši tā, jo es tur daudz orientējies esmu agrāk. Jā. Tāda nomeni, Brantu pamatskola, vidskola, tur bija nomenis mūsu. Kādreiz bija. Ja, un tad jautājums, kur tad tu sāki reāli braukt? Nē, es sāku Smiltenes sporta skolā, kas bija kādreiz Valkas BJSS. Jā. Ot, un, nē, nu, tur arī sākās no 10 gadu vecuma līdz 9. klasē, kas aizgāju uz Murjaņu. Un cits bet... sanāca, ka 6 gadi kaut kas tās. Ok, ok. Un bez tam Murjaņos, jā. Labi, tātad sāksim no tā sākuma Smiltenē, tā kā, nu, salīdzinoši nav liela pilsēta, bet tomēr ir. Liela pilsēta, jā. Jā, viena no, normā, viena no pilsētām ar brīnišķīgām ainavām, pa kalniņiem tur. Jautājums, kā tu uzreiz zinājāt braukt ar šoseis riteni, vai tajā vecumā ir pilnīgi vienalga, ko braukt, galvenais atrast to prieku mīties. Nē, nu, tā kā pieminēju to šosē, ja Smiltenes Raunas šosē, vienkārši, kas bija mazs, tu redzēji, ka vienkārši brauc kādreiz gāja Kigi velo tur garā. Jā, ir tāds bijis. Jā. Nu, un tad to es arī īsmā pāris gadus redzēju, un man tevs arī tā kā mazliet brauc ar riteni tieši, nu, trenējās, un jā, man patikās, jā, pagalmā ar draugiem braukājāmies, tur taisījām sacensības, un lai, bet tajā laikā vienkārši bija šosies ritem braukšana tikai, tad bija, nu, okay. Mountain bike tāda vēl nebija īsti ienākuši. BMX-i? Nē. Mums trasi ir Smiltenē, jā, bet nē. Un mūsdienās, ja es pareizi saprotu, īpaši jauniešiem ir tieši uz to dažādību, īpaši, ja principā, ja jauni puikas grib sākt trenēties, viņi uzreiz jau saprot, vai viņi iet uz tur BMX attīst, vai... Nē, teik, zini, ja to jaunā paudze diezgan pasīvi. Kā bija tev pašam, kurš bija tas tavs pirmais pamudinājums un kurš tā kā tevi kā bērnu ievirzīja tomēr tajā riteņbraukšanā vairāk un tas brīdis, kad tu saprati, nu, ka tas ir tas sporta veids, ar kuru tu nodarbosies nākotnē? Nē, neskaidu, ka, nu jā, kad ar tevs man aizvedu sporta skolu, tad, jā, tieši treneris, kas bija uz mūsu sporta skolā, Jānis Akmetiņš, ot viņš bija tas, kas man es nosipraju man tieši to galvā, to domu, un, jo no Smiltenes nācēja Dainis Ozolis, olimpiskais medainieks, un, un viņi trenējoties, jā, nu, parasti ziemā pēc treniņām bija visādi iepriekšējo gadu jaunības viņu stāsti, un, nu, kas man es arī tā pilnē tieši nodarboties tā nopietnē. Kur bija varbūt tie tavi grūtākie brīži tajā brīdī, kad tu sāki apzināt nodarboties ar riteņbraukšanu kā ar sporta veidu? Cik reizi tev gribējās to riteni sviest malā un vairs nekad nekāpt viņam virsū? Nē, nu bija arī īsmā pašā sākumā, kad sāku trenēties, bija tāds stāsts, ka, zin kā, es pēc skolas pārējais gāju uz treniņiem, un tad vienkārši bija tie treniņi tā, ka visu laiku darīja vien to pašu, bija skriešana pārsvarā, nu, pirmos gadus tur fiziskais. Nu, mazliet apnīgi. Nā, ar riteni vispār nebrauc, jā? Ar riteni nedavīgi gaitu. Skrien tur vēl kaut ko, un riteni jau tikai uz svētkiem, ne? Pat uz svētkiem nedev. Un tad,
Tad es vienkārši paliku pie klases biedra. Mājās aizbraucu, spēlējām video spēles. Nu tā, kas ir šnieks. Un to mājās nāca it kā pēc treniņa. Nu, tur bija kaut kāds divi mēneši tādi, kuris nu, sačkoja. Nu, mājās, es domāju, ka es trenēju sāktu. Jā. Īstenībā spēlē video spēlīt. Bet pastāsti riteņbraucējiem, kas ir tās svarīgākās, nezinu, muskuļu grupas vai kas ir tās klasiskais treniņš, jo tu jau reka stāsti, ka tas jau nav tikai ritens. Nu, tieši sāmoties, kad sākumā jābūt fiziskai attīstībai, vispār gatavam braukt riteni un ļoti labi tieks nodarbojas kaut kāda vieglaitīga skriešana, tur peldēšana, nu, jā, tā izturība. Sirds ritmu ilgtīm. Jā, tieši tā, jo no riteni braukt ir, ja tu neesi jau bērnībā ielis kaut to fizisko bāzi, tad ir diezgan grūti. Latvijā pašreiz ļoti stipri ir slēpotāji, biatlonisti bijušie, jeb, nu, vēl salīdzinoši aktīvi. Nu jā, nu tas arī, mums vienkārši ziemas tāds šoks palikuši, bet kādreiz bija, ka bija mēs tieši slēpojām daudz ar tajā vajag kopā. Un, nu jā, jo vairāk sporta veids tu izmantojā, to pēc tam vieglāk un ilgāk tu vari braukt. Bet kurā brīdī tad ir tas brīdis, kad ir nu, jādod virsū tikai riteņbraukšana, riteņbraukšana, riteņbraukšana? Jā, ja tā, tāda tāds nav. Tā arī nav. Tagad vēl ir projām skrien. Jā, tieši tā. Mums, nu, protams, sezonas laikā mēs to nedaram, jo tiestais citu muskuļu grupu, un tad viņš sanāk uz 50% darīt. Bet ziemas periods, oktobrs, no oktobra beigas, novembris, decembris, nu novembris, decembrī jau tu sāc vairāk braukt ritem, bet oktobra beigas un novembris ir pārsvarā, ka tu ar ritenu nebrauc. Okay. Ļoti maz pārsvarā skrien, basēja. Bet sezona tad vēl nav beigusies tev? Nē, nu sezona ir tā, ka viņa beidzās uz divām nedēļām tikai pēc pēdējām mačiem un pēc tam jau tu sāc gatavoties jaunai sezonai. Tas arī ar to fizisko sagatavotību. Kā ir ar psiholoģisko sagatavotību riteņbraukšanā? No riteņbraukšanā ir tā, ka tev jāmil tas, ko tu dari. Tas tev tiešām jāgrib un tas arī ir, nu, ja tev patīk, tad tu viņu varēsi darīt, nodarboties ar to, ja nepatīk, tu nevarēsi. Kāda loma vispār tavā karjerā pašreiz un caurta vai karjeras attīstībā ir bijuši treneriem un cilvēkiem, kas ar tevi ir strādājuši, mācījuši, gan psiholoģiski, gan fiziski sagatavojuši? Nu, man īstenībā man ļoti paveicies ar visiem treneriem, kas man bija, nu, ceļā līdz profesionālam sportam arī, jo to pašu Jāna Akmetiņu un tam man bija Murieņos Jāna Veidi, nu, kur tiešām ielika lielu profesionālu darbu iekšā un tieši attiecīgi vecumam. Nav tā, ka ir daudz reizes dzirdēts, ka bijuši labi braucēji, nu, jauni tādi, talantīgi, bet viņus nodzina sākumā un viņiem tā jau psiholoģiski paliek grūti, viņi vairs nevēlas turpināt. Tur, un, jā, tur tas balans starp to, ka viņi pārtrenējies esi kādreiz mužā? Jā, bet to es esmu darījis, man liekas, pašas vainas dēļ, kad vienkārši es, nu, azartīs. Iegājis. Tu ar riteni braukā arī, nu tā, ikdienā, nu tā, prieka pēc, vai tu... Tas ir viens no jautājumiem, ko es gribēju jautāt. Kā, vai tu vispār ikdienā pa pilsētu kādreiz brauc ar riteni? Nē, cik tev riteni? Vienīgais ar riteni es Spānijā aizbraucu tam līdz veikalam kaut ko, zingāju. Bet ar savu šosies riteni? Jā. Nu, man ne, pēc sezonas vēl montaņu vajag pabrauc, nu tā, prieka pēc. Bet tāds mēģi. Pilsētas ritenis tev nav? Nē. Pietiek darba, nevajag vest Nu skaidrs, Gatis Mukulis ir pie mums studijā. Latvijas labākais riteņbraucējs. Ejam dziesmu uz griezu un ir uz riteņiem. Mēs esam apakaļ un tātad esam apmēram sapratuši, kā Gatis sācis braukt riteņiem, ko tas nozīmē jaunietim. Var savot jāsporto jebkuram, vienkārši jebkurš sporta veids, tad var arī braukt riteņiem vienā brīdī. Vairāk un vairāk un vairāk, un tad pavisam daudz, tad 6 stundas dienā, es saprotu, mēnešiem no vietas tā ir. Nē, nu, ziemā pārstrādās 6-7 stundas. Bet ko, ziemā pa sniegu? Nē, nu, es mājās neesmu. Mājās Latvijā neesmu. Nu, mājās nesanāk. Mājās nesanāk. Labi, tad jūs, tu esi Latvijas izlases dalībnieks. Un tikko atgriezies, principā, vakar no pasaules čempionāta, ko mēs arī sākumā teicām, tad vakar tev bija liels pārlidojiens. Pats teica, ka no 4 rītā līdz 22:30 vakarā visu ceļu ar pārsēšanos vairāk. Jā, pārsēšanos. Jūs arī riteņus vedat līdzi paši? Nu, šoreiz ne, bet tā jā. Godā vienā somā, Čeholā kaut kādā īpašā? Jā, speciāls čemadās. Ok, speciāls čemadās. Tātad, nu, noteikti mūsu radio klausītāji labprāt uzzinātu, kā tad jums veicās Spānijā, kādā pilsētā bija tas pasākums tieši? Ponferrada. Ponferrada, tā ir slavena riteņbraukšanas vieta. Nu, īstumā tur diez vai tas galsā. Bet es sapratu, ka tajā brīdī, pēdējās divās nedēļās, tur bija pilnīgi viss pasaules labākie, stiprākie riteņbraucēji, tai skaitā komandas, tai skaitā valsts izlases. Jā, tieši tā, nu, tas jā, pasaules čempionāts, bet tieši tā, tur cīņa notika starp izlasēm, vai tas nebija tā kā profesionāla komanda starpā, un
Jā, mazliet savādāk nekā klasi. Un Latviju pārstāvēja ap 10 sportistiem, gan juniori, gan... Jā, bija meitenes, juniori, U23 un elite. Nu, var pastāstīt, varbūt pats īsi, kādi tad ir jūs tie rezultāti. Vai vispār Latvijai kā komandai ir, nu, tā teiksim, tieši izredz cīnīties taktiski, piedalīties cīņās par uzvarām, teiksim, grupu braucienu. Es saprotu, individuālais brauciens, tas ir tavs visspēcīgākais, pareizi? Nu, to arī kā ņemt tur īstenībā. Nu, tā samērā, jā. Nu, priekš Latvijā, Latvijā un Eiropā dažreiz var kaut ko izdarīt, bet... Nu, indālais, nu, īsmā, gan indālais, gan grupas brauciens, tas ir... Tur ir liels darbs visur jāiegulda. Un arī, piemēram, tā kā mēs ar izlasi braucām, un tas ir gada beigās, tas ļoti svarīgi, ko tas visu gadu darīs. Nu, jā. Nu, ir kādā kondīcijā tu pienāc klāt, un ir tā, ka komandas savāc kopā tikai uz to vienu sacensību, viens no otras komandas, un rezultāti. Kas bija liels prieks, bija pa mūsu meitenēm, kur mums ir tomēr tā ritembraukšana tagadīgais tā mazliet veidoties, jo viņa bija galīgi pieklusus. Un kur bija diezgan, nu, priekš pirmajiem gadiem bija labi rezultāti, uzskatu arī junior grupā un 27. Vietā grupas braucienā vēl bija. Bet, nu, tālāk skatoties, jā, nu, junioriem es domāju, ka pietrūk tieši sacensību pieredzi, vai tas kalendārs man liet savādāks, kas nāk tieši no izlases puses. Es redzēju šodien video, nu, tieši bija uztaisīts video par, kā jums tur gāja 6 minūšu garš, kaut kur klīt. Tur bija tieši uzsvērts, ka juniori, tā kā trakojot, tur raustoties. Nu, ar... nu, tas ir, jā, vienkārši pats braukšanas stils, tas ir, nu, vienkārši tā pieredze, vienkārši visiem jaunības azarts. Nu, tas tā patās, ka mums Latvijā mountainbikos tavas klasē iebrauc, un tad ir tas pats variants. Uzreiz ārdās. Jā, un nē, bet tieši par rezultātiem, jā, nu, nu, pa elīti man tur daudz nav ko komentēt, nu, kā tur kā bija, tā bija, bet... Tu biji, nu, izstāst, ko tu biji komentēt? Nē, nu, pa sevim tā, kad bija pārstāvēl lielākais akcents, bija uz komandas braucienu un indālā braucienu. Mm-hmm. Bija doma šogad izmēģināt, nu, īsmēr nebija sacensības, pat ko braukt pirms pasaules čempionāta. Sanāca, ka es biju 40 dienas mājās, pats ar treniņiem. Un doma bija tāda, ka varbūt ar treniņiem var sagatavoties no vienas stundas braucienā, var daudz, nu, ka var labi sagatavoties un... paeksperimentēju mazliet, bet, nu, sapratu, ka nevar. Bez sacensībām tev, tu nevaris tu. Un kas ir tā atšķirība starp vienkārši treniņiem un to sacensību garšu? Jo sacensības tu vienkārši var izbraukt dziļāk to sagatavotību, jo treniņā tu vienmēr tev paliek grūti, un labi, tu brauks vēl, tur taisīs tos intervālus 5-10 minūtes tur maksimāli, bet sacensībās tev ir ar ko līdzināties, tur kaut kam, nu, ja kāds ir labākā kondīcijā, tu var to dziļāk izdarīt, un tieši tas arī pietrūks uz tām divām disciplīnām, kas man pietrūk, jo bija uz pirmā pusstundu, gan komandas braucienā bija ļoti labi pašsajūta, un arī indālais bija sākums ļoti labs, bet tieši beigās pietrūk tas sacensību intensitāte. Tagad man... brauc sacensībās, tu vispār, nu, redzi kaut ko, kas notiek apkārt, un tur dabu bišķi pasies, kā, nē, nu, kaut kāda tur, o, tur aina viņa smuka, kaut kāda pļaviņa, vai... No, tas ir ļoti, ļoti retās sacensībās, ko tās daudzdienās var mazliet redzēt, bet pārstāv tikai pelotonu, kas tur priekšā sānos mazliet, un nē, nē, man interesē, kas notiek tavā galvā? Ko tu domā, ka tu brauc? La la la, mūzika, kāda mūzika? Ko tu pārcelā savā galvā, vai tu domā, tie ir tehniski, vai tu grimskodās tur atmiņās, vai domā par nākotnes? Kas notiek tavā galvā? Par meiteni varbūt. Ir tā, ka, nu, sacensībās, es nezinu, nu, nu, tu domā, protams, kaut kas notiek tajā galvā, man tas nepievērš tik lielu uzmanību, bet varbūt tieši to brīdi, kaut kādam beigām, kas tuvais un tā, bet treniņos, tā, ka tu vienkārši taisi garos treniņus, apjomu darbu veids, jā, tu pa visu domā, tur, pa mājām, pa kādām darīšanām, ja pa nākošiem treniņiem un plānus lietas, kas ko labāk izdarīt un... ātrāk mājās mums pietiks šodien. Mums interesē noteikti klausītājiem, ko nozīmē profesionālam sportistam garais treniņš, ja? Jā, kas ir garais treniņš? Cik stundas tad? Tas ir, nē, nu 6-7 stundas, bet nu pārstāvā mēs viņus darām dzīves mēnešu sagatavošanas periodā līdz kaut kādam marta beigām. Tas no vietas, ja jūs aizbraucat, kaut kur pusdienas pēdēt, atkal brauciet? Nē, nu, pārstāvā brauc, nē, nu, visu laiku brauc, tev parasti ir līdz kaut kas, nu, tu piebrauc, nu, piestāji. Cik kilometri samvācās, tad 6 stundās?
Nu, tas tā kā apjoms darbs, viņš nav ļoti intensīvs, tas sanāk vidējais ātrums, ko no atkarībā pa kalniem brauc, viņš mazliet zemāks, nu tā no 29 līdz 33 km. Un... Vidējais ātrums, nu, tas. Bet tas ir, ka tu viens pats arī brauc? Nu jā, tas pārsvarā to dara, nu, katrs mājās trenējās, nu, kur katram savu tā noparkošanās vieta okay. ir. Un, bet tagad ir komandām nometnes parasti tas treniņi līdz 6 stundām, bet viņi ar intensitāti. Tie kādi 180 km. Nē, nu, ja ir 6-7 stundas, dažreiz sanāk arī 240 nabrāk. Nu, vispār tu kilometru skaiti, tā tu skaties, ja tieši tās stundas ir tas, ko tu mēri? Pārsvarā ir uz stundām, jo, zin kā, tā vienu dienu varbūt pavēš, vienu dienu, zin kā, mazāks vēš lielāks, un tad tos kilometrus, tad tā, tu vari nobraukt ātrākā laikā, bet, nu, sacensībās tas, tas laiks apmēram ir. Tu esi brauc arī Tour de France un ne tikai, bet man interesē tāds jautājums, kā ir ar uzturu, ko tu ēdi ikdienā, ko tu ēdi vai neēdi sacensību dienā, kā tu strādā ar savu ķermeni šajā plāksnē? Nu, kas attiec uz lielajām tūrēm, ja tu Tour de France, Giro un Veltu, tad, nu jā, ēdienkārta mazliet tiek piegriezis, tā kā ikdienā, kas ir ziemas mēnešos varbūt, Tad ir vairāk pārsvarā bezglutēna uzturs, dārzeņu salāti un kāds jūras vēlis, vairāk zīves. Skaita bet, kalorijas? Nē, kalorijas visu vēl neskatu, nu, jo tu domāju patērēt dienas garumā ļoti daudz, bet būtiskākais jā, ka tieši pievērš tieši tam bezglutēnu, un tas ir attiecīgi mani. Un, nu, arī pirms kādas nedēļas, nu, visu laiku it kā runāju ar tieši ar mūsu komandas ārs, kad nesot labi, jo organizs adaptējās un tu nejūti to atšķirību, to progresēju. Ko tas dod? Nu, organizs adaptējās pie bezglutēna. Tas tā, ka ir tiem, it kā cilvēkiem esot visiem neliela alerģija. Nu, kādam ir kādas slimība, okay, tieši kas ir, bet, nu, citiem cilvēkiem, nu, viņi nogūst ātrāk, nu, iekšējā uz organu, uz vēderu, kas ir... Tad tu vienkārši piepamest vairāk ūdens, vairāk uzkrājas okay. un nu tā, bet nu, ja tu lieto bezglutēnu, tad nu, it kā, nu man pasies, vairāk. Jā, vairāk tu nākušā dienā mazliet svaigāks esi un... Vienkārši labāk jūties, jā. Nozīmē, ja, nu, kad ir šāda pārtika. Mm-hmm. Nu labi, turpināsim sarunu. Vēl turpināsim, jo man ir vēl jautājums bija. Vēl bišķi jautājums. Man vēl jautājums, mums bija tikko pirms trim nedēļām puikas, kas... Baltijas ceļa tādam pasākumam par godu 24 stundu laikā no Viļņas līdz Tallinai aizvinās riteņiem. Viņi nomina 600 km un viņi man pēc tam stāstīja, viņi esot visu ceļu to vienu darījuši, kā ēduši. Un grūtākais esot bijis nevis tā nomīšanās, bet grūtākais bija pēc tam divas dienas attiet no tā vēdera visa šoka, kas viņiem notic. Vai tu kaut ko tādu esi piedzīvojis, ka reāli tu esi ēdis. Un tas arī atgrībā, ko tu veidi. Nu jā, viņi gan tur stāstīja visu pēc kārtas ar bulciju. Nē, bet nē, nu ir jā, protams, jo jau tāda distance brauc un tur mēģina kādu laiku uzstādīt. Ja tu neēd, nu vienkārši tas atskīgs, jā, pareizi ir vesels, mm-hmm. vēdars tie galā ar to visu, bet... Ja tu neēd, tu nevar nobraukt. Bet ir kaut kāds tas limits, ko vispār kuņas var pārstrādāt, tu esi kādreiz tādu sasniedz? Na, nu, tu zini, viss šitais jau padāvu, šitā jau nezinu, kas na, tas jau, to vairs nevajadzēja. Es 24 stundas neesmu no vietas, tā kā man grūti šitā komentēt, bet nu 6-7 stundām tu vienkārši zini, ja tu esi pieredzis. Kā ar, nu, tie ir tā, ar dabiskajām vajadzībām, nu, tu tur mini 6 stundas un tu tur esi sadzēries daudz ūdeni vai ko jūs tur dzerat kaut kāds na, nu, tas šķidrumis un tad... Tas sastājās. Apceļ man labi piestāja. Un kārtībā. Un viss kārtībā. Zaļā pietura. Zaļā pietura. Vēl formā tas ir. Arī sacensībās? Ir tieši tā. Arī runājot par... Pēc 15 minūtēm. Par to ēšanu, tu tā kā esi, nu, ko ēst, tu tā kā ir tāds plāniņš tur kaut kāds, jā. Nu, tu esi to tā kā apgulis, tev tas ir samācīts, tu zini, kā pareizi ēst. Nu, jā, nu, saku, tieši, ka, ja gatavojās kaut kādu mēķis ir uz tādu, tad pārsvaru jāpievērš tam lielāku uzmanību, nu, lielu uzmanību. Mm-hmm. Bet, nu, ir, protams, tu visu laiku nevar ievērot, tu savā galvām bija šie cieti. Cik tev var ēst salātiņas, vai gribas jau kaut kādreiz? Ir tā, ka pārsvarā ir tā sēdiena reizēs, tur no rīta, ja tur kādu putru, keloks, tur uzēja, tur mušlis, un, pēc treniņa ir rohidrāti un vakarā ir salāti. Nu jā. Nu, tas arī tā kā ikdienā, bet vienkārši, nu, dažādīt, ko es tos vakarās atdažās. Tur īsti makrons, dažreiz griķis atvedam mājām uz Spāniju. Un... Bet, nu, īstenībā to pašu, ko ikdienā cilvēki, ej, to tur ir. Tikai vairāk un eko, ja? Nu, vairāk nav būtu vesniet, jā. Un uz riteņiem Dainis Krēlis ir ar mums. Ar Gati.
Liels prieks, ka tu esi mums. Gats Smukuls ir šeit, Latvijas riteņbraucējs. Uz pāris dienām notvērts Latvijā, tātad kādi tev vēl šīs sezonas pēdējie plāni? Nu, it kā plānā stāvau piekdienu uz Kazahstānu lidot uz Almatī, pēdējās sacensības pa lielām un tad arī viss. Nu, un kas tā zīva pa sacensībām? Kāds darbs tev priekšā? No, ja tu nezini mazāk līdz galā. Es līdz galā nezinu, bet nu, organizējums olimpiskais čempions Vinokurovs, Aleksandrs Vinokurovs, un jā, komanda ir uzaicināta sacensībām tā kā noslēdzoši. Vai nav tā, ka profesionāls sportists paliek tajā brīdī, kad tu nevis maksā par dalību, bet ka tev aicina sacensībās piedalīties? Man tā liekas, profesionāls sākās tā, ka tu sāc pats trenēties, kad tu sāc gatavoties, nu, pēc visām skolām, kad tu turpini tālāk to nodarboties, jo daudz ir tie, kas beidz. Paiet tie jaunības juniori gadi, kad tad maina savu dzīvesveidu. Tas ļoti visos sportos, manuprāt, ir. Un tie, kas paliek tālāk, nodarbojas to pašu un pievērsam lielu uzmanību, un man liekas, ka tie arī tie. Tad viņi aiziet. Var pāris jautājums par Tour de France. Es domāju, skatīt klausītāji un arī skatītāji. Nu, izstāst, Tour de France, tas ir visgrūtākais no visiem sērija pasākumiem? Tāds pašam braucējiem tāds psiholoģis smagākās sacensības sezonā trīs nedēļu garumā, jo liela atbildība, nu jā, lielākās sacensības sezonā un lielas ambīcijas komandām un viss cīnās par katru rezultātu, jo ja tu to rezultātu parādi, tu esi jau nodrošinājis vēl pāris gadus darbu. Bet, nu jā, tas ir pats prestižākais, un tad atmosfēra tieši sacensībās ar braucējiem grupā ir ļoti saspringta, daudz kritienu, tā cīņa pa pozīciju, un nu jā, tās ambīcijas, kas valda, un tas arī bet fiziski, bet ja fiziski, tas viss kopā? Nu, tas arī pēc tam veido to visu kopā, bet tā ir tīri skatās pēc reliefa, man liekas, tieši Giro d'Italia ir daudz smagāk. Kā vispār latviets, no, nu, principā, mums augstākais kalns, ko nevar sākt par kalnu, gaiziņš 314,4, cik tur divi, nu, kā var, nu, principā, kurā brīdī tu sāc trenēties kalnus un kā Latvijā var sākt trenēties kalnus? Nē, kalnu tas tā padās, kā ar maratoniem ir. Nē, tu jau piedzimis ar kaut kādu savu talantu, ar savām spējām, ko tu var izdarīt, kāds ir ātrs, kāds var daudz noskriet un lēnāk. Jo kalnā tas, jā, tas, man liekas, ir tieši tas pats, ko ar kaut kādiem maratonu salīdzināt. Un vienkārši tam, var uzbraukt kalnā, jā? Vienkārši var uzbraukt. Un pēc tam ar treniņiem un nometnēm braukšanu tajā kalnā vienkārši uzlabotās spējas un pēc tam ir rezultāts. Bet, nu, principā ir cilvēki, kas ir ļoti labi tikai līdzinā, jā, piemēram? Nu, jā, ir tādi. Bet tie pārsā ir līdzinātie sprinteri, kas ir, nu, tieši beigām, kas sešajā aizvējā līdz pēdējiem 200 metriem, jā. Un tad išo, jā? Un tad, jā, išo to, ko ir trenējuši visu gadu, un tad ir, jā, nu, klasikas braucēji, kas brauc viendienas, kuras ir smagas, tur pa maziem kalniem, pa labo kreisim, kuras, nu, 250 km, tie, nu, uz tām, kur trenējās pa 7 stundām. Nu, tas ir tās sacensības, kur tās ziemas darbs tieks ielikts, un, nu, tiem ir, lai, tās sacensības ir tādas, kuras vairāk ir ne šis, ne tas. Tur rīgā, ne jebkurš var izšaut, ja? Ne īsti tas, kas brauc kalnā, un ne īsti sprinters. Un tas, pa vidu tā kombinācija, kas ir, nu spēcīgs braucēs, un kurus viņš arī var, nu, kurus viņš var vinnēt tās sacensības. Jā. Jo tur nav, nu, tas, kas brauc kalnā, tāda Flandrija, kaut gan tur pa visām sacensībām gan arī 4500 metru pacēlums. Bet, nu, viņi ir tik īsi, ka, nu, tieks brauc kalnā, viņus nevar tā uzbraukt, tā kā tā mazliet lielāk. Tad tu, principā, sevi pieskaidi pie tiem, kas kādreiz rīt, mēs visi zinām, ka tu vienā brīdī išaust tajā viendienas sacensībā kā. Jā, es ļoti ceru, nu, un ir laiks, protams, jo tā pastāsts, kad arī mums tieši pie 30 gadiem arī 35, pat, jā, kuriem tie rezultāti tikai sāk parādīties tiešām augstā līmenī. Nu, es ceru, ka man būs ātrāk, bet, nu, ir katrs gads jāanalizē, un lai pie savu rezultātu nonāk. Tad, cik tev ir tagad? 27. Kad 10 vajadzētu? No, vajadzētu. Nē, nu, zin kā īsumā, nu, jā, ja pietiks,
pietiks nākotnē, tā arī var mazliet ātrāk domas mierā. Bet tā nē, protams, kamēr patīk, brauc līdz 40. Nu, ja tā, protams, vēl darbs ir, kā es teiktu, tur. Jo tagad tā riteņbraukšana, nu tā, komandas varās ciet, mazliet mazāk komandas atvarās un saspringst. Ko tieši tas nozīmē, komandu varās ciet? Nu, tas tā, ka tu paliec bez darba, zini kā, firma aizvarās un viss palielā. Tā, tas pašais gadās, nu jā, diezgan tagad tāds, no visām krīzēm, finansējumiem. Vispār riteņbraukšanas sports ir dārgs vai lēts? Nu, salīdzinot ar basketbolu, futbolu, hokeju, tad viņš lēts. Nu, ja tā profesionālākā līmenī. Cik vispār maksā labs ritenis? Nē, nu ritenis maksā dārgi. Bet par riteņiem. Cik maksā labs ritenis? Nu, veiklā, es domāju, var par kā 2-3 tūkstoši nopirkt. Eiro. Jā. Bet, nu, ir labāk, bet, nu, labs ritenis, jā, par 2-3. Nu, vajag arī nopirkt no komandām lietot par 2-3. Bet es saprotu, ka riteņbraucējiem, jebkuram riteņbraucējiem vienalga ir psiholoģiski ļoti, ļoti svarīgi saprast, ka, viņi, nu, tā, ka viņam ir vislabākais ekipējums, kāds viņam ir, jo tas pārējais viss viņam ir, tad nu, jau tikai uz sevi var vainot. Ja nav tā? Nu, zin kā, īsumā ar komandām profesionāli tā, ka ir katrai savu sponsors. Mm. Ko tu jau dod, ar to tu arī brauc. Mm. Bet, nu, īsumā, nu, tas katra komanda, protams, cenš būt, nu, visu to labāko. Nevis cenš, bet, nu, dod visu labāko, kas viņam ir. Un, un ir riteņi, kur ir labāk ģeometrijas un viss tā, nu, kur nedrīkst, viss, nu, netaisk visu kompānijas vienādi, katrai vajag kaut ko tomēr savu, jo copy-paste autortiesības un principā ir, ka tas ritenis tomēr arī dod kaut kādu savu artavu, nu, ne tikai tas sportis, bet arī tas darbarīgs. Īsumā tā, jā, viss ir tik ļoti attīstījies tieši uz to materiālo viedokli, kad, nu, tu jūti, jā, daudz gan ratos, riteņu ģeometriju. Un tas diezgan liels spēlē sevišķi uz indāliem braucieniem, kur ļoti svarīgi tieši visu aerodinamikas un kāds ritens ir. Kā tur ir, nav līdzīgi tā kā kaut kādā formulā arī, ka kaut kā pārbautos ričukas, te kaut kādi aizliegtie paņēmieni? Nā, ir, jā, daudz ir priekš indāliem braucienu riteņiem, ir jā, viņam noteikti ģeometrija ir kaut kādi karbona platums, biezums priekš, cik augsts var būt, cik viņa zeme var būt, un svars, noteikts limits ir un kur zemāk nevar būt. Nu, ir daudz tādas nianses, ko tagad, nu, ierobežo un kurā jāiekļaujas. Man jau nebija patienātas prātā, ka kaut kas tāds notiek. No viena klausītāja, kurš uzzināja, ka to šīs dienas viesi, viņš reiz prasīja, Gatim ir noteikti visiem Latvijā jāpastāsta grupu braukšanas, tās fiškas. Jeb, ko īsti nozīmē braukt grupā? Kas ir tas, ko nekad nevajag darīt braucēt grupā? Kā vispār to var uz aizmuguru nevajag? Bet nezinu, kas notiks priekšā tajā brīdī. Un, nu jā, īstenībā nu, grupā tā, lai aizbraukt līdz galām, es nezinu, nu, jābūt akurātam. Ja, zin, kā, ir jāskatās, vienmēr, ko daras straujas kustības, jācien tas, kas tev brauc blakus. Un, un tas, man daļas, arī jā. Nu, jābūt uzmanīgam, ļoti ir kādas kustības dara, kurā brīdī, un jā, un ja tu cienīsi to, kas tev riņķi, tad arī tev nu, no otras puses nebūs nekādas savas. Kāpēc es tomēr gribu par to grupas braukšanu, jo tas ir Latvijā vēl ļoti, ļoti neattīstīts. Es zinu, piemēram, Beļģijā esot tāds tautas braucien, kur tu 4000 cilvēku brauc kaut kas, nu, milzi vai pat vairāk, ja? Latvijā vēl tikko sākās tikai visā šoseis braukšanas, tā kultūra un cilvēku pērk, beidzot tos šoseis riteņus un tieši tā grupa braukšana ir nu, vislielākā problēma, var teikt tā. Tas, modais, tas ir tieši jā, tā, tas akurāts jums, kā mēs braucam ar to riteni, jo līdz pats vienības braucies, arī mēs krītam, arī prosinām, bet nu, tur ir noteikti cīņa, tur tā agresīva, vienkārši tur arī, nu, mēs paši izraisam to, bet daudz pasākumos, jā, nu, vienkārši jābūt ļoti uzmanīgiem. Tā, nu, galvenais arī nevajag daudz baidīties, zin, tur palāpā kreisi un, nu, jābūt koncentrēt. Un viss vēl, ko tur bēr. Jā, nu, prasi. Mums ir, laikam, klausītājs vans. Ok. Jautājums, hello. Sorry. Labdien. Man tāds jautājums, divi jautājumi. Viens jautājums, viņš ir dzirdējis to Alonso, viņš tā kā gribēja pirkt profesionālo komandu un nenopirkt. Kāpēc? Un otrs jautājums par doping kontroli. Es dzirdēju, ka viņam profesionālam sportistam jāpiesaka, kur viņš atrodas katrā dienā, lai viņi var apciemot doping kontroli, vai tas arī notiek ārpus sezonas, kad ir brīvais laiks. Nu, jāpiesaka tie laiki dopingam. Paldies. Mm-hmm, paldies par jautājumu. Ar Alonso ir tā, kad
Jā, viņš domāja atvērt jau šogad komandu, un, bet viņam nebija skaidrības ar UCI, kas ir galvenā federācija ritembraukšanas pa tiem noteikumiem, pa naudas iemaksām. Un cik ir pēdējā informācija, kad iespējams, ka viņš ir iegādājies Dubai Skydive komandu, tā, kas bija šogad kontinentālā komanda, iegādājies kā uz nākošo sezonu, tā kā vienkārši izveidot savu bāzi un kādu pieredzi un uztaisīt tieši nu, nākotnē pēc gada varbūt profesionālo komandu, jo tāds tieši kāpēc viņš to neizdarīja ātrāk, informācijas nav. Nu, man tad jautājums ir par profesionālo komandu. Kurā brīdī viņi sāk uzskatīt par profesionālo tas komandu? Tas ir protūrs komanda, es biju domājis, kur tieši ir licens, kur licens, tu var braukt. Tur de France, nu, kas sacensība kalendārs, kas ir... Bet, nu, cik dzirdēs, jā, ka viņš grib nopirkt tādu sākumā to, jo visi braucēji ir izpirta tiem punktiem, lai to licenzi vispār dabūtu. Ok, saprotu, tā tas notika. Un tad nākošajā sezonā ir tā, ka ļoti daudzi lielie sportisti, kuriem tie līgumi beidzās, un te viņš arī varēs veidot savu komandu. Ok, saprotu, jā. Un par doping kontrolēm ir tā, ka, jā, ir mums, ir mājaslapa, kur mums jānorāda, kur tu atrodies. Tad tā arī ir, jā. PCLV studijā pašreiz, jā. Tieši tā, ne, bet nu, mums ir tā, ka tagad... Tā kā Foursquare visu laiku jāčekojās. Tāds čekojies iekšā visu laiku, bet nē, tagad ir tā, ka tev ir 24 stundās, tu norādi vienu, nu, tev ir adrese, kurā it kā tu dzīvo, nu, tajā visu laiku viesnīca, tur Spānija, Latvija, vienalga. Un jābūt vienai stundai, kur tu norādi, kurā tev obligāti jābūt ir mājās. Okay. Nu, viņi tev nezvanīs, viņi atbrauc pārbaudi. Yeah. Nu, līdz 11. Vakarā, no 6. Rītā līdz 11. Vakarā. Nu, pa nakti tu arī... Pagar reāli atbrauc un pārbaudi. Jā. Atrāja durvis vaļā? Nu, piezvan pie durīm, zvana kam. Ja to stundu ja tajā stundā tu neesi, tev ir viens palaists tests, pie trešā testa ir 2 gadu diskvalifikācija. Jā, bet, piemēram, pa dienu, tu jau nav jābūt obligāti. Nu, tu esi izbraucis tur tā, bet nu, 2 stundu attālumā. Ja tev nu, vienkārši viņi var atbraukt, tu neesi, viņi tev pazvanīs. Teiks, ka nu, mēs esam atbraukuši un tev jāierodas. Nu, profesionālais riteņu sports, nu, diemžēl, ir šausmīgi to dopingu, to ēnu velkās līdzi. Un to atbalsts šādas, nu, tās tik drastiskas tās pārbaudes. Nu, principā, noteikti ir visi riteņbraucēji, taču nu, negrib, lai viss tikai kā runā par riteņbraukšanu. Principā atkal uzreiz pirmais jautājums par dopingu, vai ne? Nu, zin kā ir to ritenārāšanu, nu, tas tāds tā iegājies vienkārši pa viņu runāt visu laiku, jo bija tā, ka bija tas lielākais skandāls, ka arī Lance Armstrong, ja tur asins pārliešanas un vispārējais. Nu, tas, kas nu, viņš jau beigās atzinās, ka viņš tikai esot tur kaut kā. Nē, bija tajā laikā, vat tur viss kaut kas bija. Nu, kādreiz bija cita ritenbraukšana. Viesnīca numuriņā noņem glēznas uzkar asins maisiņas, jā, pārvētur. Kā tas notika, es īsti nezinu. Nu, tā es lasīju. Var tā iedam, bet... Bet tagad ir citādāk. Bet ir tā, ka to listi atradi, ja, nu, tur dabūja to ārstu, kas to visu darīja, kas kārtoja, tur bija 158 sportisti. Un 25 bija ritenbraucēji. Okay. Ritembraucējs nosauc, pa tiem runāja visā presē. Mm. Ap pārējiem basketbolistiem, futbolistiem, tenisistiem, peldētājiem. Neviens viņus nezina, kas tie tādi bija. Par to nerunā. Pēc tam lielajos sportos Amerikā tev ir šitais amerikāņu futbols, beisbols, viss pārējais. Viņam pat ir atļauts visādi hormoni, viss kaut kas, kurš nemaz nepārbauda. Viņam tās analīzes ir tādas. Viņi atnāk futbols pasaules čempionātā. 5 paņēma, 2 holandieši, 3 beļļus. Viņi bija uz 12 stundām ēterā, tas tā informācija. Pēc tam viņi visi tika izdzēst. Un neviens vairāk nerunāja. Un pēc 3 spēlēm viņi spēlēja tālāk. Tā kā, nu... Bet pati federācija, iespējams, ļoti tomēr grib tīrīties, mēs nost no visu. Jā, bet vienkārši tu noklusē, tu nav tādas kontrolas. Ja ir, piemēram, es runāju ar tie kas taistās kontrolas. Ritembrokšs Holandē ir 10 000 kontrolas. 15% ir visiem sporta veidiem, nu, izņemot, un pārējie visi uz ritembraukšanai.
Es nezinu, nu, ja Holandē ir, es nezinu, 500 ritembraucēji un pārējie 5000 no dabūtās 15 gadrā. No. Ja arī klausītājiem ir vēl kaut kādi jautājumi, droši 2020550500, var rakstīt arī īziņā vai arī uzzvanīt, vai arī Twitterī, jā, 5 brauc. Daina, mums vēl kāds 3 minūtes. Un runājam tad, jā, līdz galam, jā. Runājam vēl kāds 3 minūtes laika ir. Viss beidzot, tu esi, nu, principā visās pasaules valstīs un rīzai brauc ar riteņu, nu, tajās, kurās brauc ar riteņiem, tā daudz maz. Pa lielā. Dienvidu Amerikā neesmu bijis. Dienvidu Amerikā. Tajā pusē neesmu bijis, bet tā pa lielām, jā, visur. Kā tev liekas, kas ir Latvijai vaidzīgs, lai mēs attīstītos kā riteņu braukšanas lielvalsts? Mums taču ir tik senas tradīcijas, mums bija rūpnīcas ar riteņiem, mums bija... Kas ir tas, kas mums pietrūkst, kā tavuprāt? Nē, nu, es domāju, ka mēs sākam augt atkal apakaļ un ir sacensības, no to ir paši mountain bike, bet arī tieši šosejas riteņu braukšana attīstās. Es domāju, ir jau vairāk sacensības, ir, kas tur pēc... Man pa divu nedēļām rīkoja tie eksporti, tad ir filtru, man liekas, tie indālie braucieni, kas tagad ir arī tādi. Nu, ir sacensības, kas pamazām atkal atkopjās, ir, kas kaut ko rīkoja. Jo tas arī ir, man liekas, tas, kas lai progresē to visu. Ja nebūs to pasākumu, nebūs interesi. Nebūs interesi arī. Man jautājums tev tīri no infrastruktūras iedot. Mums ir tik daudz cilvēku vienmēr teikuši, kā jūs vispār riteņbraucējat, varat braukt pa brīvības ielu, nevis pa to velociliņu, kas jums blakus uz jūglas. Tā, nu, tu noteikti esi pa Latviju arī riteņbrauc. Jā, es arī esi pa to velociliņu brauc. Tu esi pa to velociliņu, un es arī, kā tu brauc vairāk, biežāk? Nē, es pārstrā brauc pa šosei ārā. Nu, kā tu to var, tas taču pret likumu, nu, kā, kāpēc tā? Tā zinkāju, jo... Paskaidro, lūdzu, klausītājiem, kāpēc tu izvēlies braukt pa šosei, nevis pa velociliņu? Jo tas velociliņš ir tā, teikšu tā, viņš ir uztaisīts tā, ka viņi nevar apvienot ar gājējiem kaut kā sadalīt. Jo ir tā, man taisa, tas norobežojums ir, nu, tā līnija ievilga, kur kādreiz bija ietvetēta, ir uzvilgta, var teikt, tā līnija priekš riteņbraucējiem. Cilvēki nav pieraduši, un ir diezgan bīstami, jo ir gados veci cilvēki, kur nesmaisiņus galvu noduruši, niec priekš. Un tā paša riteņbraucējs no aizmuguši tas ir viens, bet jautājums ir par luksaforiem. Vai tu esi izjūts to, ka riteņi vienkārši tā kā mašīna brauc daudzreiz ātrāk, tev ir vairāk zaļais? Nē, nu ir tā, ka, ja ir liels satiksmi, jā, nu to riteņi no ātrāk to var izbraukt cauri. No brīvi, no šitās jūglas, ne, bet no F-tilta līdz jūglai to riteņi aizbraukt ātrāk. Nu, ja ir satiksmi lielā tā, ne, jā. Bet, nu, dažreiz par to velociliņu tā, ka to luksformas daļa mazāk, tā zaļās gaisa visamā vairāk ir. Bet, jā, bet es braucu tikai pa ceļu, jo tur ir lielāka drošība nekā uz velociliņu. Nu, priekš mani. Drošība jā, tīra, jā. Ne, jo var iznākt. Teicu profesionāls riteņbraucējs. Nu, redz, jā, jo viņš saprot veselību svarīgākais. Jo ir tā, ka arī tie, kas brauc ar riteņu, īsmā, nu nevar tā, ka tikai gājēt vainīgi, jo riteņbraucējā īsmā, ko es pats esmu redzējis, nu, brauc tā, kā viņi tur vien paši būs, zini, tur palāpa kreisi, tur apdzene visu tā, nu es tā, ja tu brauc pretī, tev diezgan grūti kaut kāda, nu tādas situācijas tādas bija. Un kāda būtu, tiksim, tev ieteikuma tādā gadījumā? Vienkārši to velociliņu vajadzēt lielāku. Platāk. Nu tādu platāku. Tikai ar zaļoka vildi, jā. Nē, bet ir daudz tādu, nu, kad vienkārši ir, arī, ka mums ir vienā pusē viņš tikai. Taisnība, un tā satiksme ir tāda, nu, diezgan cieša. Tev ir gājēji, tev ir uz abām pusēm riteņbraucēji, un tas tā kā uz pusotru metru. Vai Holandē riteņbraucēji trenējās, viņi brauc pa veloceļiem vai viņi brauc pa šosei? Nē, vot Beļģijai tā, ka arī šosei blakus ir veloceļiņš. Nu, tad arī viņam jābrauc. Nu, tas, bet, nu, tev ir tā kā taču tās te, kas man tās dzirnavielai bija. Nu, tas tā padās nodalīts, ja? Tā arī, ja tu šosei vienkārši līniju novilkt, tev apmalu. Jā, arī tā padās, ka Tallinas šosei mums, ja? Kad jā. Brauc uz no tādu ilostu tev ir un arī brauc. Nu, tad tur nedrīkst braukt pa ceļu. Tad cilvēki ļoti neatmierināti, kad tu uzbrauc ceļu. Nu, ko, Dēni, pēdējais jautājums droši vien, vai tad arī mums ir jābeidz, laiks ir, raidījums ir izskanējis. Raidījums ir izskanējis, nu, tātad pēdējais jautājums. No. Ko jūs riteņbraucēji darat ziemā? Kā jūs? Viņam jau nav, viņš jau saka. Es neko nedaru. Atpakšies. Nē, trenējos. Man jau nav tās ziemas. Nu, tu ir savādāk. Tev nepietrūks ziema? Slēpošana? Dažreiz pietrūks. Godās ir tādas ziemas. Bet mums jau arī pat Latvijā nav ziemas. Uznāk mīnus kaistais. Bet uzbraucot kalnu, principā, cik ir mīnusi, ka tu jūties komfortabli, lai, protams, mīties? Ja mīnusos tev bieži nesanāk? Nē, nu, ziemā
treniņus jau vajag līdz mīnus 10. Nu, bet tas ir galiņš. Tas ir mīnus 5? Nu, var braukt, jā. Un vienkārši sadērbās pareizi, jā? Tas ir tā, ja nav slavišķi. Ko tu ieteiktu, tad mums sākās tagad rudens, daudz riteņbraucēji, kas ikdienā brauc, nu viņi tā kā beidz uzreiz, tik līdz saulīt parās. Nu, beidz parādīties. Zin, jā, tas jau arī, jo cilvēki, kas brauc ikdienā, viņi jau brauc priekupēs, jā, nu. Ja tas lietas to prieku nesagādā, tad es domāju, nav ko braukt, tā labāk arī nebraukt. Izbraukt sestdien, svētdien, aizbraukt uz mežu, biķerniekiem mežu parks. Tu vēl kaut teici cilvēks, kurš nebrauc ikdienā visā ritenim, tikai sportists sportā. Gats Smukuls bija šeit, Dainis Krēls arī, paldies. Paldies, paldies. Nākamais uz riteņiem jau pēc nedēļas pulksteni 7:00. Arī kaut kāds 5 LV.